Re, viss ēters ir te! Divi Latvijas mikroķirurgi tuvāko dienu laikā cer izbraukt uz Ukrainu, lai dotos palīgā ārstēt civiliedzīvotāju un karavīru ievainojumus. Abu atbalstam šodien saņemts arī 50 000 eiro liels ziedojums, bet vēl ārsti lūdzīs līdzēt ar transporta līdzekli mikroautobusu, ja kādam ir tāds iespējas. Plašākā izskaņas reportāžā. Pie traumatoloģijas slimnīcas šodien plīvo Ukrainas karoks, bet vienā no tās telpām Olofs Libermanis un Mārtiņš Malzubris gatavojas Ukrainu atbalstīt arī praktiski. Viņi dosies operēt karā cietušos. Jābrauc pie tiem, kur vairāk cieši. Tur mēs mēģināsim uztaisīt mikroķirurģijas vienību Borispols hospitālī vai kaut kur citur. Paldies Dievam, mums nav nācies šobrīd ar tādām katastrofu traumām daudz strādāt Latvijā. Bet nu šis ir tas brīdis, kad mēs redzam, ka mēs varam pilnīgi noteikti palīdzēt saviem draugiem. Mums tur ir draugi ar savām medicīnas prasmēm. Šodien saņemts arī apjomīgs ziedojums. Paldies tiem, kas atbalsta, paldies brīvprātīgiem, paldies Armandam Garkānam par 50 000 eiro, paldies Andrejam Ērglim, paldies Libermaņa ģimenei par 30 000 eiro, paldies manai sievai, kas man joprojām pacieš. Atsaucība ir liela un kolēģi abus atbalsta arī praktiski, taču joprojām nepieciešams daudzas lietas un ierīces. Mums vajag pārsienu mūsu materiālus, anestētiķis, ropivakaina, lidokaina, antibiotikas. Joprojām nav skaidrs arī abu status, proti, kā ārsti apliecinās, kas viņi ir un ko dodas darīt. Lai nerodātu šaubas, pirmkārt jau pašiem ukraiņiem, kas mēs tādi esam, mums vajadzētu papīru no ārstu biedrības, no Sarkanā krusta, no veselības ministrijas, trijās valodās, krievu, ukraiņu un angļu, ka mēs esam mēs, ka mēs darām humanitāru, teiksim, misiju, nu, kaut kādu papīru uzrakstiet lūdzu un ātri. Viņi godīgi atzīst, ir baili. Ir saprātīgs bailes, jā. Bet nu, tā ir daļa no laikam no mūsu darba. Nu, arī, teiksim, ikdienā ārstēt cilvēks, sevišķi, ja nav lielas pieredzes, ir bailīgi. Bet nu, tad tu saproti, ka tu to dari no sirds un labi, un tad tās bailes jau pazūd. Tāpat mediķi lūdz ziedot busiņu, jo kādam ir tādas iespējas. Līdz tiek ņemtas daudzas lietas, tostarp mikroskops, kas nepieciešams operācijās. Abi jau ir strādājuši kara un pēckara apstākļos, tostarp Ukrainā. Aiki Incivans Milovs, Latvijas televīzija.